Šis ir pieci. Ir 9:36 minūtes un šī rīta otrais ciemiņš, šī rīta noslēdzošais ciemiņš ir ieradies 5LV studijā, par ko man, protams, ir milzīgs prieks. Es ceru arī pašam ciemiņam ir milzīgs prieks. Protams, milzīgs labrīt pasaule, milzīgs, labrīt Tom, labrīt pareja. milzīgs labrīt Robi. Kā tev veicās, kā ir iesācies 2014. Gads? Tāds patiesībā iesācies ir nereāli labi, jo esmu bijis arī dažādos uzstājies jau dažādos kultūras namos un vispār darba ir pilnas rokas, tā ka ir ko darīt. Man šķiet, ka pēc iluzionistiem tāda milzīgs pieprasījums Latvijā uzradās pirms kādiem gadiem 4-5 un nu jau vairs neviena ballīte tāda lielāka, kur parasti rīko darba vieta nepaiet bez jums, kas vienmēr atnāk un parāda kādu triku. Vai šādas privātās svinības ir galvenā vieta, kur tu strādā? Pagaidām, jā, pagaidām. Tas mans lauciņš varbūt tās ir tiešām tie korporatīvie pasākumi, dzimšanas dienas, kaut kādi tādi svētki, bet principā strādāju arī pie savas programmas, kuras plānoju kaut kad palaist arī kaut kādos, nu, tāpat tās pa kultūras namiem braukāt apkārt un varbūt tās uztaisīt kādus biļešu pasākumus, bet, nu, tas šobrīd vēl tikai plānā. Vēl neviens iluzionists nav Latvijā pamēģinājis, nu, piemēram, pa lādījumā uztaisīt tādu lielu šovus, kur cilvēki sanāk, vai ne? Jā, nu, cilvēki laikam bailīgi, un viņus vajag pārliecināt, ka tas ir kaut kas foršs, un jo cilvēkiem kaut kā tas vārds iluzionists viņus uzreiz nobiedē, ka tas ir priekš bērniem, un tas viss ir tikai, nu, tāds slēts teātris kaut kāds. Bet redz, labi, kad tu piemērēji bērnus, parasti mēs katrs bērnībā, ik viens cilvēks, es esmu gan drīz pārliecināts, ka ik viens, vismaz vīriešu kārtas cilvēks, pavisam noteikti ir skatījies, kā tas notiek, ko dara īstie iluzionisti un domājas, paga, es ar tā gribētu iemācīties. Tu esi viens no tiem, kurš ieraudzīju šo arī droši vien lietu televizorā un nolēm, jā, es patiešām to iemācīšos. Kāpēc tu saprati, ka tas ir tavs aicinājums? Nu, pirmkārt, pirmā lieta, ko es ieraudzīju, kas man baigi piesaistīja, bija, tas bija kaut kādi 90. Gadi, laikam, kad bija baigi modai Davids Copperfields, tāds iluzionists, viņš arī bijis ir Latvijā, starp citu. Un viņš tā kā bija viņam tās TV programmas, un tad es vienu no tām TV programmām redzēju. Un tajā viņš brīdī... ir pilnīgi dūls, viņš ir piramīdām liek pazūst. Un... Tas bija, jā, tie bija 90. Kad mums bija jāpazūdina Eiffeļtornis, tur ir brīvības statuja, nu viss, kas ir milzīgs, tam bija jāpazūd pēkšņi. Un tādā veidā tu, nu, iegūsi to krutā iluzionista status, ja tu esi spējīgs kaut ko tādu izdarīt. Šobrīd jau visiem ir skaidrs, ka tā ir lielā mērā tā kā, nu, arī tāda televīzijas un kameru tādu triku iesaistīšana, tāpēc tas vairs tā kā nav modē. Bet, nu jā, nu, es tajā brīdī tā kā ieraudzīju to Copperfield, un tad es sapratu, ka tas ir baigi forši. Tad atkal bija kaut kāds laika posms, kad es tā kā, nu, nesapratu, ka tas ir vispār iespējams, un vai parasti cilvēks to var iemācīties. Nu, Džeks tiešām varbūt reāli burvis, tur es nezinu, viņam tur ir spējas un kas tik ne. Lai gan es nekad nevienā brīdī arī neesmu apgalvojis, ka man būtu kaut kādas spējas, bet tas ir katra cilvēka paša ziņā. Ja viņš grib to izskaidrot kā ar kaut kādām spējām, tad droši. Bet es saku, ka tie ir visi lielākoties triki un tāds acu apmāns un pirkstu veiklība un kaut kā tam līdzīgi. Un tad es izdomāju, nu jā, kad nu, man tas ir jāmēģina, tad es arī iepazinos, ja tu ej uz kādu mērķi, tad tu varbūt dzīvē satiec uzreiz kaut kādus pareizos cilvēkus. Un, nu, vienkārši tā sanāk, ka nu, bija viens draugs, kurš ar to nodarbojās, tad viņš man kaut kādā mērā virzīja uz to, tad es arī satiku Latvijā laikam pazīstamākos vai zināmākos iluzionistus pēc solī, kas man arī ļoti ir palīdzējuši. Galvenais jau ir pašam kaut kāda tā vēlēšanās un tad jau. Bet sabiedrības priekšstats ir, ka tie lielie meistari nekad nestāsta, ko un kā viņi dara. Nu, vismaz tā šķiet mums, kas par iluzionistiem neko nezinu. Ir kaut kādas speciālas meistarklases, kurās tu vari uzzināt kaut kādas knifus? Zin kā ir, nu, kad parasti ir viens variants, kā no šitādām situācijām iziet, jo, nu, katrs pēc kādu priekšnesumu tev vienmēr kāds pienāks klāt, nu, pastāsti man, pastāsti. Tev arī taču tā ir. Regulāri, pastāsti man, kā tu to dari, un teiksim, kaut kādos draugos es saņem regulāri, tur vēstules, čau mani sauc Dāvis, man patīk triki, iemāc man kaut ko, nu, tad ir vajadzīgs kaut kādā mērā, nu, tas tāds atslēga kaut kāds variants, kā tu var iziet no tās situācijas, nu, tā kā neapvainojot cilvēkam, kad tā kā ignorējot viņu, nē, es tagad tev nestāstīšu, es tur esmu kruts un tāds, un tas ir tikai priekš manīm, tu to nedrīkst zināt, bet
tad viens variants ir parasti, kad, nu, kad ir iluzionisti, viņi saka, kad, nu, tā kā tu māki glabāt noslēpumu. Nu redz, es arī māku, vai ne? Tad tas ir viens variants, kā var iziet, bet tas arī tāds, nu, tāds baigais augstprātīgais variants, bet, nu, parasti laikam vieglākais ir tā, kad, nu, vienkārši cilvēkam ir jāsaprot, kad arī mūsdienās vēl joprojām, kurš mums tajā gadsimts jau 21. Ja? Otrā desmitgadē. Jā, nu, arī vēl mūsdienās ir tādas lietas, kas vēl cilvēks spēj pārsteigt, nu. Teiksim, tas ir tehnoloģijas un vēl viss kaut kas, un vēl joprojām cilvēki, nu, labi, ieraugot konkrēti. Kaut ko, viņi domā, ka tas varētu būt kaut kas ārpus šīs pasaules jā, un tāds bet, wow. Bet konkrēti ir kaut kāds, ja mūs klausās kāds jauns iluzionists, kurš šobrīd domā, ka vēlns, es arī gribētu to, bet viņam nav vispār ne pie kā vērsties, viņš aizraksta tev draugos vēstuli, tu viņam saka, jā, ne, kā es māku glabāt noslēgums, lol, jolo, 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 ir kaut kāds grāmatas, ir vienkārši jālieto Google, ir kaut kas jāskatās. Kas būtu tas pareizais ceļš, ko tu ieteiktu darīt jaunam aktīvistam, kurš ir izdomājis, ka tā. Es jau zinu, ka tu negribi konkurēt. Nē, nē, nu brīvi droši, ja ir, nu tagad jau, nu teiksim, tas viss ir ļoti pieejams un arī man viens no tādiem tā kā dzinuļiem un, nu, lieliem palīgiem tajā, ka es to sācis darīt, esmu bija nu, teiksim, tāda burvestīga lieta un brīnumaina lieta kā interneta parādīšanās. Mm-hmm. Un tad jau var ar internetu parādīšanos arī bija visu daudz vienkāršāk atrast un to informāciju, ja tu zini galvenais, ko meklēt, tad var viņu visu internetu atrast. Un ir daudz mūziķu un īstā YouTube, kas arī piedāvā tā kā, nu, arī laikam jāsaka, kad iluzionistu un īstā YouTube, kur ir mazs puisīts, 8 gadi, nopircis krūtu dārgu triku, pie kura džekeri strādājuši tur, nezinu, nentos gadus, un palaiduši viņu tur apgrozījumā pa $1,000, un tāds 8-gadīgs puišelis, kuram ir bagāts vecāk nopērk un uztaisa video YouTube. Kā to izdarīt? Jā, tur, teiksim, tur, nezinu, tur Levitation Revealed, vai nu? Jā. Mūsdienās jau YouTube var atrast jebko tur, nu, tutoriāli, ieraksta jebkas tutoriāli, un tev būs viss kaus paplātas. Pagājušajā gadā iluzionismu startautiskā mērogā pacēla atkal kino filmu No You See Me, kur bijis, nu, jau pa tādiem milzu trikiem stāsts. Jā. Bet tur tā galvenā morāla bija, ka tomēr viss ir iepriekš, ka, nu, nekāda brīnuma nav. Viss ir ārprātīgi, pat smalki un līdz sāpēm izkalkulēts, un viss cilvēkiem iepriekš zināms. Klausies, cik ilgi tu pavadi trenējoties un gatavojoties trikiem? Tā, nu, teiksim tā, kad bērnībā bija tas laika posms, kad Džeki un meitenes, teiksim, viņi, nu, draugi man, teiksim, viņi gāja ārā spārdīt bumbu, un es pavadīju savu laiku spēlējoties ar kārtīm istabā. Teiksim, varbūt maniem vecākiem tas varbūt tās ļoti nepatika. Iedomājies, desmitgadīgs Robijs sēž un ar kārtīm visu dienu istabā. Gan jau, ka tas nebija varbūt tās. Zin kā, nu, tādas aizdomas viņiem bija, ka, nu, tas neiet uz labu, bet, nu, redz, kā viss ir sanācis tā, ka es daru to, ko es daru šobrīd. Un nu jā, nu tas varētu būt vairākas stundas dienā, teiksim, vienmēr, teiksim, kur es eju, man vienmēr ir līdz kārtis, man vienmēr ir līdz kaut kas, ko es varu parādīt citiem, jo tā ir ikdiena, un tev vienmēr pienāks klāt kāds un pajautās, varbūt tās, nu, ja viņš zinās, ar ko tu nodarbojies, viņš noteikti pajautās, nu, pārsteidz mani. Nu. Cik procenti tajā, ko tu dari, ir talants un cik ir darba? Talants un darba, man liekas, ka pusus puses ir, tāpēc, kad darbs ir vajadzīgs, lai tu to iemācītos, lai visu to veiklību iemācītos un teiksim, tos pirkstus trenēt un tos vecos trikus, ko jau ir citi izgudrojuši, tev viņi tā kā ir jāapgūst. Un tas talants varbūt nāk viņš iekšā tajā brīdī, kad tu sāc tā kā no sevis jau likt iekšā, kad tu sāc izdomāt savus trikus, savas versijas tiem trikiem un tajā brīdī varbūt izpaužās tas talants un tādā veidā. Man liekas, ka arī man vismaz tā šķiet, ka dzelžainai disciplīnai arī ir jābūt. Tu domā tu par tām kārtīm, ja tu zini, kā apšakarēt, lai neaiziet uz kazino, jeb... Nē, nu, es domāju, ka tur tev jau automātiski kā tu uztais mājaslapu, kurā tu piedāvā savus pakalpojumus. Tur droši vien tev vairs negaida neviens. Nē, nu, arī droši vien. Tā varētu būt, bet, nē, jautājums ir par, es varāk domāju par to, ka, nu, tu nevar atļauties nekādas vaļības. Tu nevari aiziet tur uz kādām svinībām. Tu, ejā, veči man bišķi jāizskrien, trikus parādīt. Vai tomēr nav tik traki? Nē, nu tas jau ir jebkurā profesijā, man liekas. Es domāju, ka tu arī nevar atļauties kaut kādas vaļības. Nu, nu, tas jau ir jebkurā profesijā, teiksim, tik līdz... Treniņi katru dienu?
tas arī, nu, tas ir, jā, nu, tas arī disciplīnas jautājums, vai, vai tu pavadi savu laiku un, teiksim, gaida nākošo pasākumu un, un skaties pulksteni, nu, kad viņš būs, vai arī tu tajā pašā laikā pavadi to laiku un tā kā veido jaunu programmu, kaut ko jaunu mācies, nu, tāpēc es domāju, jā, nu, katru dienu varbūt gluži nesanāk, bet, nu, pēc iespējas vairāk. Kas ir tavs sapņu triks? Tev ir kaut kāda, nu, ja tu teici, ka tu gribētu arī kaut kādu šovu stāstīt, vai tev ir? Sapņu triks, no, es domāju, ideja, ka tam... Vai tev ir ko tu gribētu izdarīt? Es domāju, ka tam Eiffel turnim ir jāpazūd. Jā. Kaut būtu brīvības pieminēkli, liekas? Nē, nu, varbūt tās mūsu televīzijas, tam, tam Eiffel turnim, mūsu Eiffel turnim. Zinu, kā mazā Parīze, tad varbūt tās mēs varētu no tā Eiffel turņa mūsējā tā kā... To es gribētu redzēt. Rīgai būtu laba dāvana. Bet tu jau īsti neko neredzēsi, jo tu redzēsi tikai bija un nav un visi. Nu. Atkal ir. Un atkal ir. Johaidi. Klausies. Biblioteku varētu. Es, man nav ne jausmas, kā par radio var kādu triku parādīt, bet tu mums var. Jo tu teici, ka tu katru dienu nu, tev kaut kas ir līdz. Un... Par radio, nu es nezinu. Mums jau tas radio, zin kāds mums viņš tagad ir, nu kad puse notiek rekur ar kameru starpniecību un, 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 un zin kā, nu. Kāršu triku jau ir beig grūti par radio parādīt, bet, nu, teiksim, ja jūs izskaidrosiet, ko jūs redzat, varbūt tās mēs arī cilvēki klausītāji. Mēs mēģināsim. Mēs ar dāvēm. Kādiem kārtas ir varbūt līdz ir paņemtas, jā? Ja? Nu jā, regulāri steigā cilvēki jā. Kārtīgā. Redz. Un šobrīd Robijs ņēma. Man ir aizķērušās. Un izņēma kāds 10 kārtas ārā no mums. Nevarēju pakomentēt. Es biju pārsteigt. Nākamo mēģinu. Es to teikšu, ka tur ir 20 vismaz. Nu, lai cilvēki saprot, ka tur daudz nāk, ka tur nebija tikai 10. Okay. Varbūt starp citu man vajadzētu kaut ko. Baigā kāršu garšu palika mutē varbūt. Man šeit viņš stilīt vēl kaut ko. Ātri kaut ko. Viņam ir ķīrīšanas līdzekli. Robijs, ņem un iezer ķīvisko ķīrīšanas līdzekli. Ar ko logs mazgā? To zilo. Jums tiešām nekā prātīgāk nav, ka iedot man iedzer. No... Rekūdēt. Man pilnīgi liekas, ka nokrāsojās tā micīt, kas viņa... No, mēram, šitā. Nē, nu tas ir tādi, tie ir tādi tā kā jokie, bet tā nopietnā lieta ir, ka es saku tiešām, kad ir, nu, vajadzēja kaut kādu pirkstu veiklību, un, un, un tarbūt mums tā ir sanākuši pilns ar ēnotājiem, un, un, un tad es ar viņus izklaidēšu, un jūs komentējat, kas, jā, kas droši, notiek. Jā, droši. Tad man reka, ir tāds gredzens, kā jūs redzat, viņš, nu, diezgan grūti nāk nost, bet es atklājas baigo lietu, kad, ja pirkstu nolaiza, apmēram šitā viņu daudz vienkāršāk noņemt nost, mēs viņu varam paņemt šitā. Noņem nost un ātri dabūt atpakaļ virsū, ja? Apmēram šitā. Šis ir triks, gredzens parādās, gredzens pazūd. Jā, nu tā kā, es, jā, es sāku ar gredzenu un pēc tam es pāriešu uz Eiffel turni, ja? Apmēram šitā. Bet cilvēki bieži vien domā, ka gredzens varbūt izgāja cauri pirkstam, bet ja gredzens iziet cauri pirkstam, tas izskatās apmēram šitā. Hops! Pēkšņi es vēl parādījies gredzens citu pirksti. Mēs varam mēģināt arī parādīt tā, lai jūs redzat, 1, 2, 3, un apmēram šitāds tur izskatīties, ja? Es iedošu, ka tu var pārbaudīt, ka tas ir paredzis gredzens, ka viņš tiešām nekur netaisās vaļā, un ka viņam nav kaut kādas slēptās durvis vai magnēti. Uldis šobrīd pārbauda, nu tas ir paredzis gredzens, Uldi. Mēģināju zobi, jā. Īstenībā tā ir tīrākā pirkstu veiklība, un es gribu jums parādīt, ka tiešām tā ir tīrākā pirksta veiklība. Viņš savu atrāvu pirkstu. Apmēram šitā. Šis, tu nebaidies no tā, ka pēc tam arī šis nonāk YouTube, ka kāds analizators sēž un, un skatās tā palēdināt, kas... Es domāju, ka lai droši, lai viņi to darīja, ir interesi, nu man... Man tikai priecēja, ka cilvēkiem ir interesi, viņi to meklē un skatās tā, ka, nu... Rekurēs jums varbūt tās arī var parādīt palēlinājumā, kā tas notiek, tā tad jūsu uzmanība ir... Jāvēlta rekur gredzenam, ļoti uzmanīgi skatāmies uz gredzenu. 1, 2 un 3 un... Un jūs redzat palēlinājumā, kā tas notiek. Tur maza rociņa parādījās, kas gredzenu. Tā ir kā viņš to dabū gatavu, ko? Es nezinu, es sēžu un brīnos. Jā, brīnišķīgi, brīnišķīgi. Robijs.trankalis.lv ir tava mājaslapa, tur var atrast visu informāciju par, par tevi. Un... Es esmu redzējis, kā saviesīgos pasākumos tu darbojies, visiem iesaku to arī izmēģināt, to kādreiz ieraudzīt, un, un tad, kad mums atkal sagribēsies kādu triku no rīta paskatīties, ja mēs padosim tev ziņu. Robi, paldies, ka atnāci ciemos, un lai tev veicās. Visu labu! Paldies! Čau, čau! Čau, čau! Čau.